Arī citu valstu bruņotajā spēka aizveda militārās mācības Latvijā. Šoreiz iznīcinātāji no Portugāles un Lielbritānijas, kā arī Lietuvas gaisa spēku transporta lidmašīna. Scenārijs – lidmašīnas pārtveršana. Tajā atradās arī Latvijas televīzijas filmēšanas grupa. Turpina Dāvids Freidenfelds. Mēs atrodamies Lietuvas gaisa spēku bāzē. Mēs šeit esam, lai veiktu pārlidojumu no Šauļiem uz Lielvārdi. Tomēr piloti mums atzīst, ka tāds nav gluži plāns. Lidojuma kaut kādā brīdī kaut kas notiks, kas mums to nesaka, un mums nāksies atgriezties Šauļos. Visu, ko viņi teica, skatieties uz horizontu, jo citādi ļoti viegli ir apvēmties. Mēs esam transporta lidmašīnā C-27, un jāsaka, ka šīm kamerām ir laba attāla stabilizēšanas sistēma, kas nozīmē, ka katra vibrācija, kas redzama kadrā, vismaz pāris reizes jāreizina, lai noprastu sajūtu lidaparātā. Mēs jau aptuveni 10 minūtes atrodamies gaisā, un šī ir ļoti īpaša lidmašīna, jo ar šo lidmašīnu salīdzinoši bieži pārvietojas Lietuvas valsts prezidents, un ne tikai. Uzklāja ir arī Lietuvas žurnālisti, kur atklāja, ka ar šo lidmašīnu reiz pārvesti delfīni uz Lietuvas delfināriju. Bet pat lidmašīna ir Lietuvas gaisa spēku rīcībā, un manervi, kādos viņa lido, nav salīdzināma ar komerciālajām lidmašīnām. Vēl pusstunda salīdzinoši mierīga lidojuma, un tad tikai sāksies treniņa uzdevums. Pašlaik mēs atrodamies virs sprundas, un treniņa uzdevums parāds, ka pavisam drīz šai lidmašīnai it kā pazudīs visas komunikācijas iespējas ar ārpasauli. Tas nozīmē, ka piloti pārņem vadību no autopilota un caur atsevišķu sistēmu nosūta ziņu, ka ir zaudējusi visas komunikācijas iespējas. Tomēr lidojuma laikā, redzot divus F-16 un divus Eurofighter iznīcinātājus, Latvijas, Lietuvas un Polijas žurnālisti tika kārtīgi sakartīti. Otrais pilots to skaidro vēsu prātu. Tas nav satraucoši, bet ļoti prasīgi. Mums daudz vairāk jākoncentrējas. Jālido ar rokām, nevis ar autopilotu. Visu laiku jāvēro iznīcinātājs. Tas nav satraucoši, bet prasīgi un nogurdinoši. Izspēlējām komunikācijas zaudējumu, gaidījām riņķojot, iznīcinātāji pavadīja uz Lielvārdi. Veicām zemu pārlidojumu un atlidojām atpakaļ. Vienkārši. Rīzamais pārlidojums pāri Lielvārdes lidlauku daudzus pārsteidz nesagatavotus. Kopā lidojums ilga 3 stundas un brīžam sēdekļos iekrampējās visi. Daži arī piepildīja maisiņus. Piloti stāsta, ka šie treniņi ir svarīgi gan viņiem, gan iznīcinātāju pilotiem. Komunikācijas zaudējums ir iespējams arī reālā situācijā, taču tas notiek ļoti, ļoti reti, mierina pilots. Tad ir svarīgi, ka gan pārtvaramie, gan pārtvērēji zina, ko darīt un kā veiksmīgi parādīt, kur lidmašīnai jānosēžas. Dāvids Frenefelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.